Es biju otrā diriģenta sākumā, kad tika uzaicināta tur. Tas bija Mežotnes pagasta jauktais koris, kurš darbojās toreiz Strēlnieka kultūras namā, kurš tagad arī ir kultūras iestāde. Ja? Tur bija brīnišķīgs cilvēks un diriģents Marijans Margevičs priekšā, kā man ir norādījuši dažādos veidos mani skolotāji, dažādās pakāpēs, gan vidusskolā mūzikas, gan toreizajā konservatorijā. Tā arī es vēlējos šo darbu darīt pēc iespējas labāk, jo tas galvenais jau ir, lai tu to mūziku piepildi ar kādu saturu noteiktu, lai tu spēj atklāt, lai kori spēj atklāt to domu, kas ir izteikta dziesmā. Un tas ir tā kā dailasītājs. Viņam arī ir jāpasaka daļi, izteiksmīgi, tā dzēja. Mums arī tā dzēja ir jāpasaka, lai saprot tos vārdus. Un plus tas lielais darbiņš vēl ar to savu valsi, veidot, saskaņot to ar dzēju. Un tas nav vienkārši. Tā ir diriģenta profesija arī tāda šaubu profesija visu laiku. Nu, kā radošā, kā daudziem radošiem cilvēkiem. Visu laiku ir tāda no viena grāvi otrā drusciņā. Te tu esi augšā ar savu sajūtu un ar savām domām, un te tu esi pilnīgi bezdibenī. Un tad tev jāpaceļās ir. Un ir jāpaceļās, un tu nevari nepacelties. Jo pēc katra koncerta ir kaut kādā mērā, kaut kāda zināma augšām celšanās jāpiedzīvo. Man liekas, ka līdz ar gadiem ejot, tu ļoti daudz ko vairāk saproti un arī vairāk izjūti dziļāk. Un līdz ar to nav tā, ka nekad nav uztraukums, vienmēr viņš ir. Ja? Un vienmēr tu uztraucies, vai dziedātāji visi varēs tikt uz koncertiem, mēģinājumiem, un tu uztraucies arī par sevi. Vai tu būsi labā formā, lai tu spētu vadīt šo procesu koncertā. Varbūt, kad es sāku, bija vieglāk, noteikti. Tā bija milzīga koru kustība tajā laikā. Līdz ar to es jau mazliet arī, nevis mazliet, bet vispār satraucos par to, kas būs Balskā pēc kaut kādiem gadiem. Nekur jau neradīsies kora dziedātāji, ja viņi nedzied skolā. Ja skolā nav koris, viņi nemūžam neienāks pēc tam, pēc kaut kāda laika, lielajā korī. Mums ir korī tāda ļoti interesanta lieta, ka tā domāšana un tas humors, kas iet visu laiku tur tāds caurvīja mūsu to kora dzīvi, ja? Ka viņš ir līdzīgs tiem jauniešiem, kas mums ienāk korī, ar tiem, kas jau ir tādi, manos gados. Cilvēki jautā, tagad tu taču tikai strādā ar koru, ko tu dari? Tev nav garlaicīgi, ja? Taču bija daudz darba, visā citi, ja? Es esmu, man diena ir par īsu. Māja ir, mājas apkārtne ir. Ļoti bieži, tagad, kad dzīvoju Codē, braucu uz to Rīgu, koncertu teātri. Tā ir mana maize. Mums ir kompānija no kora arī, daži mēs tāda banda, neliela banda esam, kas braucam kopā. Kad viņš beidzas mēģinājums, es par viņu domāju līdz nākamam mēģinājumam. Es jautāju sev, es meklēju atbildes, es meklēju repertuāru, es sazinos ar dziedātājiem, meklēju pazudušos, atrodu, sazinos, diskutējam, priecājos, bēdājos, ja nav atbildes. Tas visu laiku, tas tādā procesā iekšā tā galva nav brīva no kora nevienu brīdi. Man ir pašai jādomā, kur mēs dziedāsim, kad mēs dziedāsim, kur mēs brauksim, kur mēs, jā. Tās visas lietiņas, jā. Es esmu aizgājis no dažādiem darbiņiem projām. Bet kaut kā vienkārši ir tā sanācis, ka koris Mežotne ir palicis tāds ilgadējais un vienīgais mans darbs. Arī tagad, kad varētu arī nestrādāt. Kora diriģentam pati lielākā atzinība ir no citiem cilvēkiem, ja viņi atnāk uz koncertiem. Ja viņi ir mūsu klausītāji, mūsu tādi tiešām sabiedrotie, ja viņi klausās un ja viņi rod tajā kaut kādu garīgu piepildījumu no tā, ko mēs darām. Es jau esmu to allaž uzsveru, ka tā cilvēka balss, tas instruments, viņš ir tik smalks un tik saudzējams un tik
tik neparedzams arī, ja, un tev visu laiku jābūt labai, pie labas veselības arī vēl ir tam dziedātājiem. Tā kā, viņi iedvesmo, es viņus abrīnoju, un tas ir tas, kas, protams, man arī vēl mudina turpināt.